Talsiem vēl ir krietni, kur augt, lai sasniegtu citu Eiropas pilsētu līmeni velobraucējiem draudzīgas vides veidošanā. Jautājumi par veloceliņu vai speciālu joslu izveidošanu pēdējā laikā aktualizējuši talsinieki, iesaistot arī atbildīgās institūcijas. Velobraucēji jau krietnu laiku sašutuši par niecīgajām iespējām Talsos droši pārvietoties ar divritiņiem. Daļēji uzskatot, ka tas ir sabiedrības izglītības jautājums, jo daudzi uzskata, ka ielas braucamā daļa ir paredzēta tikai autobraucējiem, bet nemazāk svarīgi šajā jautājumā klusums valdīs arī no Talsu novada pašvaldības puses. Darbs arī šobrīd saistīts ir ar velo lietām. Un redzot vasarā, ka Talsos šajā velo satiksmes attīstībā nekas netiek darīts, iekšējais apret, kad ir jāizrāda interesi un tieksim, jāraksta domē, jājautā, kas īsti šobrīd notiek. Kas ir, jo citās Latvijas pilsētās šobrīd ir daudz, kas ir tieksim, projekti, kas tiek attīstīti, bet Talsos nekā tāda nav. Zelderis vairāk kārt rakstījis iesniegumus Talsu novada domē, norādot, ka nepieciešams noteikt konkrētus mērķus, lai uzlabotu velo satiksmi. Lai apspriestu šo jautājumu, visas iesaistītās puses tikās satiksmes drošības un ceļu apsaimniekošanas komisijā. Talsos ir diezgan daudz lietas, ko darīt ar mazu naudu vai gan drīz vai bez naudas esošo darbu ietvaros. Nu, kā piemērs, viens ir jau šobrīd likumā paredzēta pirmsskolas bērnu izglītošana. Tas ir pašvaldības jautājums. Otra lieta ir, nu, kaut vai Talsu velo turismu maršruti, viņi nav brīvi pieejami visā plašajā Latvijā vai pasaulē. Tas nozīmē, ka viņus var salikt internetā. Un ir speciāli izveidota platforma Latvijas velo karte, kur visas Latvijas pašvaldības zīmē iekšā to, kas viņām saimniecībā ir. Un kā piemēram, ja es braucu cauri Talsiem, man saplīst velospēc, es nezinu, kur jāved remontēt. Pašlaik Talsos aktīvi tiek atjaunot ielu segums. Tomēr līdz šim nav padomāts par iespējām velobraucējiem. Nav ne konkrētu veloceliņu maršrutu, ne konkrētu joslu velobraucējiem, kas paaugstina arī ceļa satiksmes negadījumu risku. Vienkārši to līniju pārtraukt, to novalkt, viss vairs, viss problēmas uzreiz atrisinās, jo tas ir tur, un viņš vairs nepīpinās, neko viņš pagaidīs, jo tas ir tā kā uzreiz satiksmes noteikums. Bet tā, ja tā līnija nav, nav nekā. Velobraucēji cer, ka viņiem beidzot būs izdevies izkustināt šo jautājumu, un tam atradīsies vieta dienas kārtībā. Atbildīgās amatpersonas norāda, ka šis jautājums nav tūlītēji atrisināms, un priekšā stāv vēl lērums tīrā papīra darba, lai rezultātu redzētu ielās. Protams, mēs arī saprotam, ka viss nenotiks uzreiz un tik ātri, jo tas ir process, un tieksim, Rīga, piemēram, strādā ar to jau 10 gadus, jā, un arī tur ir daudz problēmu, bet kā mēs arī pieminējām, ka tajā visā ir labas lietas un ir sliktas lietas. Tas sliktais ir tas, ka šobrīd Talsos ir maz darīt šajos jautājumos, ja, bet tas labais ir tas, ka mēs varam izmantot citu pilsētu pieredzi, pieļaut tās kļūdas, nepieļaut, un kas attiecīgi var tad arī novest pie labāka rezultāta. Domāsim par to, kā izveidot šīs joslas, cik tas varētu maksāt. Nu, tas reizē ar budžetu, to plānot budžetu, mēs to arī varētu ieplānot. Mēs neesam sabojājuši, kaut ko izdarījuši nepareizi. Un, protams, tas skar pilsētas teritorijas plānojumu, tāpat arī novada teritorijas plānojumu, iestrādājot tās vajadzības, kas skar riteņbraucējus, gan veloceliņu izveidē, gan maršrutu izveidē, jau iestrādāju teritorijas plānojumā, gan abūs noteikumos, lai tād, kad būtu iespēja piesaistīt Eiropas naudu, mēs to arī varētu droši darīt. Turklāt laika vairs nav daudz, lai sākārtotu visas nepieciešamās formalitātes un varētu pretendēt uz nākošā plānošanas perioda finanšu līdzekļiem. Paula Negriba, Kaspars Virksniņš, Talsu televīzija. Un tad 99. gadā